Re! Viss ēters ir te! Bet jau šā gada pirmajā pusē Latvijā tika panākta politiska vienošanās no 2023. Gada pilnībā atteikties no Krievijas gāzes. Apņemšanās ir nostiprināta arī likumā un gāzes piegādes no agresora valsts janvāra pirmajā dienā, un tas ir rīt, ir jāpārtrauc. Vienlaikus jau pagājušajos mēnešos dabas gāze no Krievijas Latvijā tikpat kā nav ieplūdusi. Lielākā daļa komersantu jau pavasarī ātri centās pārorientēt savus piegādes, un līdz ar to var teikt, ka ar likuma grozījumu spēkā stāšanos faktiskā situācija Latvijas gāzes tirgū krasi nemainās. Īpaši ņemot vērā faktu, ka pavisam drīz darbu reģionā sāks vēl viens sašķidrinātās gāzes terminālis. Mums ir no drošības viedokļa ļoti labs pozitīvs notikums, ka šī gada beigās, manuprāt, divas dienas atpakaļ pienāca vēl viens, jeb otrais reģiona sašķidrinātās dabas gāzes kuģis Somijā, Inko, kurš jau ir pietauvojies un uzsācis testus. Līdz ar to mums būs līdzīga apjoma piegādes iespēja, kā tas pašlaik bija no Klaipēdas. Vienlaikus tiek saglabāts nosacījums nepieciešamības gadījumā Latvijā Krievijas dabas gāze varēs ieplūst tranzītā Kaļiņingradas apgabalam. Tomēr šāda iespēja visticamāk tiks izmantot reti, ņemot vērā, ka pamatā dabas gāze šim Krievijas apgabalam piegādā caur Lietuvu.